Re! Viss ēters ir te! Šodien oficiāli noslēdzas ziedojumu pieņemšana šā gada sabiedrisko mediju labdarības maratonā dod 5. Un nu var droši teikt, ka sasniegts absolūts ziedojumu rekords. No kara Ukrainā patvērumu Latvijā radušiem bērniem saziedoti gandrīz 900 tūkstoši eiro. Visa šī nauda tiks izmantota, lai kara bērniem sagādātu nepieciešamās lietas, piemēram, telefonus, datorus vai mēbeles. Ziedot LV mājaslapā pieejama informācija ukraiņu valodā, un ik viens, kurš vēl vēlas pieteikt palīdzības lūgumu, to var darīt aizpildot anketu. Šis ir visu laiku lielākais ziedojuma apjoms, tātad gandrīz 900 tūkstoši, nu varētu teikt tūlu miljonam. Tas liecina, ka Latvijas sabiedrība saprot karu, saprot bēgļus un ir gatava palīdzēt. Savukārt Ukrainas kara bēgļi no Ukrainas ir tiešām ļoti pateicīgi. Mēs saņemam tik sirsnīgus zvans, ka kā tiešām jūs par mums iedomājaties. Un vairāk kā 2000 bērniem ir pieteikušies un palīdzība tiek sākta sniegt. Protams, tā ir milzīgs apjoms mūsu organizācijai, bet pagaidām tiekam galā. Palīdzības sniedzējs visvairāk aizkustina bēgļu ģimeņu rūpes citai par citu. Un ir ģimenes, kuras jau saņēmušas nepieciešamo palīdzību vai pašas tikušas galā. Kad koordinators sazvana šos cilvēkus, viņi no piedāvātās palīdzības atsakās, novēlot, lai tā tiek citiem. Atgādināšu, ka Latvijā patvērumu no kara raduši aptuveni 10 000 bērnu.